Esiet sveicināti, mani dārgie! Mums ir brālis Aleksandrs, kuram Dievs ir devis savu svētību piedzīvot Dieva roku, Dieva mācošo roku, kā tēvs māca savu dēlu, tā arī Dievs viņu ir mācījis visādās dzīves situācijas ģimenē. Un šodien to, ko viņš ir izgājis, ka viņš ir mācījies no savu kungu, viņš arī mums padalīsies. Naši dītī okružējot ļūdī, raznogo soslovija. Mūsu bērnus, tā kā apkārt viņiem ir dažāda veida cilvēki. I eto jestesveno rebyonok lyubit okružanie rovesnikov. Un, protams, bērniem patīk vienaudži, kas viņam būs apkārt. I esti v okrug jest chudyje soobšestvo. Un, ja apkārt ir sliktā šī sabiedrība. Eto môžet povlijāt otricātelno i na formirujušies organizm. Tas var ļoti negatīvi atsaukties šai bērnā, kurš aug. Inakdā v rodītīļi vizivājot agresiju. Un bieži vien vecākiem tas tā kā rada agresiju. Inakdā viņi gārāt prosto takī, kāk slova prakļātie. Un viņi var teikt savu bērnu dzīvēs lāstu vārdus. No ja hatēl bi, štobi vsi upovājušie na Boga. Un es gribētu, lai visi, kas šodien cer uz Dievu, Byli napolnene ljubovju k svojim dietam. Būtu piepildīti ar mīlestību saviem bērniem. V ļuboj perioda ihņo vozrasta. Jebkurā periodā viņu dzīvē. No pri всём этом не надеялись только на твои на свои силы. Un pie visa tā nepaļautos tikai uz saviem spēkiem. No pomnili slova psalmu pievca Davida. Bet atcerētos tos vārdus, ko Dāvids reiz sacīja. Если Господь не созижди дома. Ja Dievs neceļ namu. Напрасно недосыпаем, недоедаем. Tad veltīgi mēs neizguļamies, līdz galam nevaram normāli paēst. Научитесь отдавать эти нужды Богу. Iemācieties šīs te vajadzības atdot Dievam. Богу не безразлично, какие наши семьи. Ziniet, Dievam nav vienaldzība uz to, kādas ir mūsu ģimenes. И есть закономерность. Un ir šie te likumi. Иоанн говорил: "Отцы, направьте свои сердца к детям". Ka tēvi pavēršiet savus sirds uz bērniem. И тогда происходит чудо. Un tad notiek brīnums. Непокоривым Бог будет давать образ мыслей праведника. Un tiem nepaklausīgajiem Dievs dos taisno domāšanas veidu. Вам останется только радоваться. Jums tikai paliks priecāties. Сам Бог будет менять эти мысли. Dievs pats mainīs viņu domas. И мои сыновья были случаи такие. Un manu arī dēlu dzīvēs bija tādi gadījumi. И в 14 лет. Un 14 gados. И в 17 лет. Un 17 gados. И в 20 лет. Un 20 gados. И дочери в 17 лет. Un meita 17 gados. Когда я просто молился. Kad es vienkārši lūdzu Dievu. Казалось, ожесточение произошло в их Un man tā liekas, ka sirds tā kā apcietinājušās ir. А я призывал Господи, поменяй их мысли. Un es saucu uz Dievu un teicu, Dievs pamaini viņu domas. Я не стыдился в них попросить прощения. Un es nekaunējos viņiem palūkt piedošanu. И приходило время. Un nāca laiks. Но они приходили, обнимали меня. Viņi nāca un man tā kā apskāva. И говорили, папа, прости, все такие виновные. Tēti, piedod, tomēr mēs esam vainīgi. Общее количество моей семьи 50 человек. Un kopēji jau manas ģimenes locekļu skaits ir 50 cilvēki. Я радуюсь от моих зятей, невесток и внуков моих. Un es ļoti priecājos par saviem znotiem, par vedeklām un par visiem maniem mazbērniem. Детки здоровы, благословенны. Bērni ir veseli, svētīgi. И это благодаря исполнению Евангелия. Tas ir tāpēc, ka šodien mēs piepildām evaņģēliju, dzīvojam pēc Dieva vārda. Lai Dievs jūs katru svētī. Uz redzēšanos.